26. aprīlis 2023. gads. Baigā miglas nāca. Pulkstens kāds. Pus trīs. Te bišķi smidzināja. Vakar bišķi līja. Nu, bet pārēc var teikt, nu, šodien līst, var teikt, šodien līst. Šim datumā vēl nav bijis ne pērkons, ne zibens. Bet lapas vēl nav uzplakušas. Kur ceriņu redzētu, redzēt, bišķi zaļi ceriņi ir. Bet ja viņi neizplauks un izpras zibens, tad būs gaidāms bats. Tātad, ja kailos zaros izpier zibens, nu, ja nodar pērkons un ir kaila zari, tad būs bats.